Re, viss ēters ir te! Bērnu vokālā studijas pāra tieši šodien izdod bērnu dziesmu albumu Dziesmu spole, kurā studijas dalībnieki izpilda viņiem īpaši rakstītas grupas Crazy Dolls mūziķu oriģināldziesmas. Mēs esam gatavi uzrunāt vairāk, un tāpēc uz sarunu mums pievienojas bērnu vokālās studijas pāra vadītāja Sindija Tropa, Crazy Dolls dalībnieks Mārtiņš Poļakovskis un spāras dalībnieki, un viņu būs ļoti daudz. Es lūkšu pacelt roku, kad nosaukšu. Tātad. Tīna Poļakovska. Ir. Elija Velduma. Ir. Jasmīna Vanaga. Melisa Vanaga. Ir. Alīsija Zelča. Elizabete Trokša. Emīlija Kubliņa. Emīlija Rīkure. Marta Kramēna. Evelīna Zariņa. Un Aneta Zomerfelda. Viss nosauc? Jā. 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 Sanāca. Un abas Emīlijas pat vienlaicīgi pacēla rokas pamanīja. Nu, brīnišķīgi. Prieks redzēt. Smaids, rada smaids, es gribētu teikt. Mēs smaidam, jūs smaidāt. Bet es saprotu, ka bērnu vokālās studijas pārdibināta pirms 3 gadiem. Jā. Nu, kā tad šobrīd sokas? Te mēs redzam 11 dalībnieks, cik tad kopumā ir dalībnieku? Nu, sokas mums ļoti labi. Studijā ir vairāk kā 70 dalībnieki, dziedātāji dažādās vecuma grupās, no 3 gadiņiem līdz 16 gadiem. Nu, diezgan rašani. Kāda ir tā jūsu darba ikdiena? Cik daudz satiekaties, cik bieži dziedat? Nu, nodarbības mums notiek 2 reizes nedēļā, un šodien pie mums ciemos ir grupa Mellene, tā ir Mellenes, viena no studijas grupiņām. Un mēs, jā, protams, mēs teikamies arī pēc tam konkursos un koncertos, bet tā nodarbības mums ir 2 reizes nedēļā. Jā, mēs jau minējām jauno albumu Dziesmu spolē. Kam jauno albumu kontekstā radās ideja par šo sadarbību? Jo mēs redzam, Crazy Dolls tur piedalās. No kura tad nāca tā iniciatīva? No mūzikas autoriem. Aha, tātad no Crazy Dolls. Tieši tā. Jā, tas bija tālajā 2013. Gadā, kad grupa ar savu dairadu ļoti tuvu pietuvojās bērnu mūzikai kā tādai. Tas bija diezgan neapzināti ar dziesmu Bučas, kurš starp citu arī ir šī albumā. Un tad jau bija tīri tehnisks jautājums. Bija jāatrod labākā bērnu vokālā pasniedzēja un labākie bērni. Un tad tas viss ir atrasts. Tieši tā, 8 gadu darbs. Kā bērni paši uztvēra piedalīšanos albumu ierakstīšanā? Nu, es domāju, piedalīšanās albumu ierakstēs tas ir milzīga pieredze. Es ļoti ceru, ka to novērtē. Katrā ziņā es kā pedagogs ļoti novērtēju, ka mums ir iespēja dziedāt oriģināli dziesmas. Tā ir tiešām liela vērtība, un tas ir tiešām tāds gods. Paldies! Paceļ rokas tiem, kam tās, kam patika piedalīties albumu ierakstā. Vienbalsīgi! Labi, paceļ rokas. Nē, mums jāparādās. Paceļ rokas tie, kas tiem, kam nepatika piedalīties. Tomēr, kāpēc tev nepatika? Nu, bija gan tā, gan tā, vai ne? Nu, redz, nu, tā jau var būt, ka vienu dienu patika un vienu bet, dienu protams, neļoti. Protams, nu, dienas dažādas, protams, jā. Bet cik tad, jā, dziesma Bučas, kas vēl, cik daudz dziesmas ir albumā? Albumā ir 11 dziesmas. Jā. Un dažādas arī stilistikā vai tomēr ir kaut kādas arī vienojošais? Noteikti dažādas ir no pašiem mazākiem līdz pašiem lielākiem, tā kā mēs. Nu ko, brīnišķīgi. Es domāju, ka mūsu skatītāji ir pelnījuši kaut ko ļoti priecīgu. Šorīt dzirdēt, kas tas būs? Mēs šodien dziedāsim dziesmu Pūpēdis un Piepe. Un šo dziesmu mēs arī izpildījām konkursos. Un visos konkursos meitenes dabūja augstāko novērtējumu. Esam gatavi klausīties. Jā, lai jums labi. Mellenes un Pūpēdis un Piepe. Lūdzu. Pūpēdis ar piepi sacentās, kurš ir stiprās. Pūpēdis sauc Jānis, raksturs tā mūsu spūtīgās. Piepei vārds ir tāli, valdes liņķis nav rādāts vēl lielās. Pūpēdis ar piepi kā pa galma runči, spalvas tu kā gaisu. Prieki tik saldi, burbuļi lieli, Pūpēdis ar piepi kā pa galma runči, nedarbi galdi, pielikuši smiekli. Pūpēdis ar piepi kā pa galma runči, bom, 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 nu kalni, cukurvotas tīkli. Pūpēdis ar piepi kā pa galma runči,
kā daži, tomēr labi draugi. Mūrņau. Jānis Tali Baldis mācījās vienā skolā. Vienādas tiem balstis sēdēja vienā solā. Pie bezglēļu balstis norimsta sākrā rītā. Upēdis atlinēja un uzlicē pārukā zilā. Upēdis atbija tikā pagalmā runči, saulis tur tā gaisu. Prieki tik saldi, burbuļi lieli, upēļi sarpieki, kā pagalma runči, nedarbi balti, pielikuši smiekli, upēļi sarpieki, kā pagalma runči, bom, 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 ku kaldi, tu kur vatri stīkli, upēļi sarpieki, kā pagalma runči, asi kā dači, tomēr labi draugi. Prieki tik saldi, burbuļi lieli, upēdi sarpieki, kā pagalma runči, nedarbi balti, pielikuši smiekli, upēdi sarpieki, kā pagalma runči, bom, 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 bukali, cukurvate stīkli, upēdi sarpieki, kā pagalma runči, asi kā dači, tomēr labi draugi. Brīnišķīgi prieka deva šorīt pie mums rīt panormā. Man nav jābūt pulpēdim, tev nav jābūt piepēlē, mēs būtu labi draugi, bet arī tā var izcīnās katrs, pats par savu taisnību. Un tad visi tā draudzīgi kopā turpinām. Paldies, bērnu vokālajai grupai Spāre, kas šorīt pie mums viesojas rīt.